Re, viss ēters ir te! Autoservisos rudenim turpinoties cilvēki arvien biežāk interesējas par auto riepu maiņu ziemas sezonai. Liela rindu vēl nav, bet servisos paredz, ka drīz tās būs un brīdina, ka pērkot jaunas ziemas riepas, ir jārēķinās, ka vispārējais cenu kāpums nav saudzējis arī šo nozari. Par to Dāvids Frēdenfelds. Zinātājs saka, ka parasti pēc pirmā sniega šeit autorindas stiepjas ārpus servis teritorijas. Pagaidām, gan darbojoties visām servis garāžām, rindas nav garas. Uzrunāties saka, ka pieteicās vien vakar vai aizvakar. Vakar aizvakar zvanīju uz piekdienu. Bija mierīgi, varēja atrast laiks. Kā, nu, ierasts jau vēl pirms pirmā sniega, ja? Jā. Sieva arī braukā mašīna, tad drošāk. Šodien uzrunāties šoferi sevi sauc par atbildīgiem. Vēlas, lai parādoties pirmajai leduskārtai, viņi ir gatavi. Tie, kur šodien pērk jaunas riepas, pamana cenu kāpumu. Mēs esam priekšzīmīgi autovadītāji. Tāpēc mainam. Laiks paliek vien augstāks un naktīs jau no rītiem ir diezgan zema temperatūra un vasaras riepas jau vairs neveic savu funkciju. Pārāvu riepu un tāpēc es mainu viņus. Bet tad uz ziemas riepām, ja? Protams. Nu, laiks mums ir mānīgs. Ir padargs. Ir dārgāk nekā bija. Kaut man pagājuši gadu nopirktas riepas, bet es skatījos tagad uz cenām, tagad ir dārgāk. Viss, man liekas, tagad šajos apstākļos ir palicis dārgāks, bet nu, uz riepām gluži arī ekonomēt nevar. Riepu servisā saka, ka šobrīd visvairāk ir tādu klientu, kuriem tūdaļ jāveic auto tehniskā apskate un apzinīgākie vadītāji, kur nevēlas vēlāk stāvēt garā rindā. Servisā norāda, ka pašreizējie laikapstākļi ir tieši uz robežas starp vasaras un ziemas riepām. Vasaras riepas vēl joprojām, protams, ir izmantojamas, eksploatējamas, droši var viņām braukt, bet dienas laikā, jo temperatūra jau naktīs jau paliek ļoti zema un pie tiem plus mīnus 4 grādiem sāk arī veidoties šis te melnais aplidojums. Rindas pamazām sāk veidoties, tiklīdz kā parādīsies pirmais augstums, kad jau vasaras riepas sāk slīdēt. Arī dienas laikā braucot, tad tur sāksies diezgan liela rinda. Servisa vadītājs atzīst, ka riepas šogad ir dārgākas. Lielākoties transportēšanas izdevuma dēļ, kur cenu kāpums ir pat vairāk kārtīgs salīdzinot ar pagājušo gadu. Energoresursu cenu kāpums nav izlaidis servisus, tāpēc arī montēšanas maksa šogad ir nedaudz lielāka. Dāvids Frēdenfelds, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.